Ir 91. gads, un mēs tad uzzinājuši, pateicoties tam, ka daži ģimenes locekļi bija saistīti ar mājas pārvaldīšanu, ar televīzijas mājas pārvaldīšanu, uzzinājām, ka iespējams šo pēcpusdienu, šo vakaru Almons atstās Latvijas televīzijas māju. Un vienu dienu atskan mājās telefona zvans un saka, ka manai mammai jāierodās televīzijā. Mūsu priekam nebija robeža. Es sazināju savus tuvākos kolēģus, Arvīdu Babru un Armandu Rušnieku, un paziņoju, ka pēc stundas tas brīdis notiks. Mēs visi bijām radošās apvienības lifts dalībnieki. Tad mēs ieradāmies kājām, protams, pāri pa savu tiltu. Jāskaties, kā tas notiek. Tas bija 4-5 kaut kur apmēram. Un tad parādās, kaut kas iznāk, kaut kas to parādās. Kurš te ir no tiem radošajiem? Mēs te esam. Es atceros, ka man Arvīds iedunkāja un teica, piesakies, ka tu arī kaut ko zini. Un tad mēs pieteicāmies visi trietā un devāmies uz 3. stāvu. Jo mēs sapratām, ka ja televīzija ir radota, tad Latvijai tas ir jāuzzina. Bija jau kaut kāda informācija, ka ir sazvanīti jau arī tie izlaidēji, ētera režisori, kas par to, bet kamēr viņi brauc no tāliem pumpuriem vai no asariem vai no kaut kurienes, tikmēr, tad mēs ar visu kaut ko gatavojam. Visā lielajā mājā nekas nestrādā, lifti nestrādā, mēs jozām augšā, lejā. Televīzija bija principā piecūkota. Durvis bija salauztas, burtiski kāju spērtas ārā, visas atvilknes izgāstas, tehnika salauzta. Paskats bija diezgan graujošs, jo visas tās durvis, protams, bija izlauztas, jo atslēgas jau nevienam nedeva. Bet tiem puikām laikam tur īpaši nebija problēmas ar to. Ka mētājās tās lauskas un visi tie kabineti tur izvandīti, izmētāts un tā diezgan briesmīgi. Daudz, kas bija saplēsts, daudz, kas bija vienkārši nomests zemē un ar kāju uzspērts virsū. Izskatās, ka bija meklētas lietas, ko var pārdot. Tā sajūta bija tāda, it kā mēs atgriežamies pēc kara. Tad, kad mēs atgriezāmies, protams, ieraugot to izdemolēto televīziju, visas telpas, mēs domājam, kas tad ir noticis ar mūsu kabinetu. Armands pateica, ka viņš uzies augšā. Lifti nestrādā, viņš tāds puisis svarens, bišķi zem 2 metri tāds. Viņš iet ar kājām. Un arī vispār jau kā redaktoram tur nebija ko darīt. Bet es izdomāju, ka jāuzskrien augšā uz to mūsu kabinetu, un tas ir 16. stāvs. Tā kā gabaliņš bija jāskrien. Mēs bijām radošā apvienība lifts, un mums bija uz durvīm uzrakstīts lifts. Un es, protams, tāds dreboši dodos pie tām durvīm, domādams, ka tur kaut kas arī tikpat briesmīgs ir, bet durvis ir aizslēgts, vispār tur neviens pat tūmā nav bijis. Un tad man bija ātri viens skaidrs, jo tas apdāvinātais puisīts ar melno cepurīti, viņš ieraug to uzrakstu, ka tas ir lifts, un ko viņš stupsis, 16. stāvā ielidos lifts šahtā, Un tās durvis tā arī palika visu to laiku neuzlauzts. To gan es atceros ļoti labi, ka viņš atnāca niknas, apsēdās, viņš teica, Johaidī, jūs iedomājaties, tās mūsu durvis pat nav uzlauztas. Tiklīdz omanieši pārņēma televīziju, Velta Puriņa bija pēdējā, kur paziņoja Latvijas tautai, ka televīzija ir okupēta un ka vairāk programmu nebūs. Mēs sapratām, ka ar steigu ir jāpalaiž pirmās ziņas, jo tautai ir jāzina, ka televīzija ir atgriežusies. Tajā brīdī, kad visu Latviju ieraudzīja mazliet nobijušos veltiņu, momentā bija zvans no valdības mājas. Kāds no Gorbunova cilvēkiem laikam jautāja, sagieda, kas ir tie cilvēki, kas strādā. Un mēs tur tā, kas, lifts, viss. Un tajā galā tur bija pilnīgs šoks, jo viņi iedomājas jebko, tur panorāmas cilvēki, vienalga kas, bet tikai ne kaut kādi lifts, ko iespējams daļa no viņiem pat neskatījās tāds rādījums. Viss aizgāja gaisā un tā brīža televīzija atkal sāk strādāt. Kad tas saviņojums, kad mēs pārslēdzāmies uz Velta Puriņu, tas bija, es nezinu, lielāku Ziemassvētku sajūtu vai fantastisku salūtu dvēselē. Cita tāda sajūta nevarētu būt. Un es atkal tāpat kā toreiz saku labvakar. Ir pagājuši 26 gadi, un mēs šo visu varam stāstīt kā interesantu piedzīvojumu.
Bet tā bija cīņa par brīvību. Es to atceros, mēs to atceramies, un jūs to atcerēsieties.